Problem. Explain. New tire, car slow. Box, new tire, car fast. Tanks bossa. Es varu sākt. Senās bija. Jā, man šajā nevija. Čau. Šajā nevijas. Cik epizodes esi izlaidu? Divas? Divas. Kas piecas varbūt. Nu nē, nē, tev nav, tev ir sajūta. Tu biji pagājušajā sezonā vispār? Ko? Tu biji pagājušajā sezonā? Nē, šī ir man pirmā viesošanās. Atpalicējiem. Atpalicējiem podcasts. Jā, es esmu sveicināti, dargie klausītāji. Mēs bijām pazuduši kādu laiku. Jau bijām noguruši. Jā. Vasara. Smags laiks tiešām. Par ko mēs šodien parunāsim? Protams, par pirmo formulu un vēl par pirmo formulu, jā. Un par autosportu. Kā tādu. Vēl, tu esi vispār skatījies? Formulu? Jā. Jā, man sanāca mazāk skatīties, es aizmirsu, kuras bija Monako. Es ik pa brīdim uzmet acis, bet tā es esmu skatījies. Un starp citu, ko es gribēju teikt, redzēt, pat Dieviņš uzskata, ka ir pa daudz posmu. Jā. Tāpēc viņš parūpējās, lai puiši var atpūsties un Imola nenotika. Jo es reāli slikti jutos un par to, ka mums nav nesanāca tur ierakstīt visu kaut kas. Un, bet tad sapratu, ka... Divi posmi. Nē, tu trīs. Trīs. Kurš atcerās vairs Miami? Kurš gan skaita tā. Labi, man jāuzliek parkings, bet Miami, jā. Būs jau sots uzlikts. Gan jā, bet... Nu. Elva, jūs redzējāt, ka Sebastians Vettels atgriežas Red Bull komandā? Nevar nosēdēt mājās ar tām bitēm, vienkārši kaut ko vajag, jā? Kaut ko vajag pēdējā. Jā, četrkārtējais F1 čempions Sebastians Vettels izbrauks ar RB7. Es pat nezinu, kurā gadā viņš izcīnīja šito titulu ar to mašīnu. 11, 12, 13. Visus gadus, jā, ar vienu to mašīnu. Viņš ar vienu brauc. Mēs minējums, vienkārši. Man nevajag. Un Daniels Ricciardo ar RB8 septembra sākumā paredzētajā 12 stundžu izturības sacīkstē Nürburgringā, jeb Nordschleife. Tur ļoti labi atslēt, paldies. Tur būs kaut kāds events Red Bullam, un tā kā varēs redzēt šitos braucējus savos Red Bull kostīmos, bet par Ricciardo vēl. Ricciardo tagad ir deals ar ESPN. Ko viņš tur darīs? Viņš kohaus tos gonkas. Jā? Alternatīvajā tiešraidējā. Jā, forši. Un pirmā gonka viņam ir Kanādā, līdz ar to es domāju, kā viņa karjera referenci beigusies. Jā, pilnīgi noteikti. Bet viena lieta, ko es gribēju par tam Red Bullā un Sebastian Vettel, vienīgais, kas interesantais tajā ir, tas būs kaut kādas biofuel pasākums vai kaut kas tās mašīnas ranos ar tādu degvielu. To es redzēšu. Ar dīzeli. No mana golfa izvilkšu. Jā. Bet jūs domājat, ja viņš visi aiziet co-hostot kaut ko, tad viss tur ir beidzies. Jā? Es domāju, ka jā. Viņam jau arī sejā rakstīts kaut kādu plus 7 kilogramu, man liekas. Es man neesmu, ka viņš skaties, ir jau uzveidies? Viņam laba draudzenes. Come on, viņam ir 30 cik gadi. Un tas 9. gads viņš mums. Viņš ir izskatīgs. Viņš ir, no Renē. Būtu jocīgi, viņam nebūtu izskatīgi. Nē, bet viņa tāda soft launchota tika. Nebija tāds... Kas ir soft launch? Pagaļ Bergera viņam bija draudzene, ne? Bergera meita. Jā. Gerhard Berger. Jā. Zini tādu Gerhard Berger? Es zinu Gerhard Berger. Tas forši, ka viņš paliek profesijā kaut kādā ziņā, nu arī privātajā dzīvē. Tas ir ļoti jauki. Gonkošana paliks asinīs. Jā, jā. Varbūt tās kādreiz redzēsim mazo Honey Badger braucam sacensībās. Honey Badger. Runājot par soft launchiem. No. Nē, tā nav Šakīras dziesma. Šakīra, tu sāk dziedāt Makarena? Jā, bet... Tu gribēji Waka Waka? Jā, tieši. Hamzambidambidam, Waka Waka, Jā. Viņu un Lūjas Hamiltons. Kā tu jūties, Kogra, ka tev Šakīra aizteigusies priekšā? Esi godīgi vienojies. Nu tā, tagad bez jokiem. Ja tur viss sanāks, padomājiet. Jā, viņa gan nav baigi jaunā, bet nu ir medicīna vispārējais. Mans punkts! Cik tur skaisti bērni piedzimis. Jā. Tur būtu tā kā, tā kā tas bērns nebūtu F1 braucējs, viņš būtu models. Modela. Tas būtu tik skaisti bērns. Es gribu, lai viņam viss izdodās. Es pasēčoju. Cik tā teiks Šakirā ir? 46 gadi. 46? Jā, man likās, ka pat vairāk ir. 46 gadi. Un Lūs ir reāli pīkā. 38. Bet Lūsam varbūt patīk mamītes. Nu, tas acīm redzot. Kurš nav skatījies? Jo, bet zika, būsim godīgi, tā kā Šakīra nav tavs klasika 46 gadniece. Nu tā arī. Šakīra milfa, normāli. Es atkal lasīju, ka Carlos Sainz esot abu savietas kopā, jo Carlos Sainzam ir kopīgi draugi gan vienā pusē, gan otrā. Kas man likās par F1 smieklīgi no tādas dzeltenās preses, es karoč šogad, nē, pagājušajā gadā jau decembrī, es biju aizgājis ar sievu uz šito te
doma laukuma gada tirdziņu. Tam tur pienāca klāt kaut kas ar kameru, uzdeva trīs jautājumus. Es atbildēju šiem jautājumiem, un līdz ar to es laimēju izrādās gadam abonementu žurnālam Kas jauns. Wow. Tāpēc visu 2023. gadu man pienāca Kas jauns. Un es viņam ārē apmeklējot labierīcības izšķirstu katru reizi, un tad es iedotu savam dēlam viņu iznīcināt. Tad bez lauku? Nē, nē. Bet ko es gribēju teikt? Valdis Melders ir labs tēvs. Jo Valdis Melders ir, tas ir piepildījis, tas, kas rādījos kontrolē, viņš ir piepildījis, un tur tā kā tas virsraksts piepilda Žurnāli. Meitas sapni, un aizvedis meitu uz Barcelonas Grand Prix, tad tur tāds bildes, kā viņam gāja, un patīk, ka tur ir rakstīts piepilda meitas sapni, tad izlasot to rakstu meitai, tas sapnis ir nu jau vesels 4 mēnešus, ka viņa paskatījās Drive to Survive, un tad viņai tagad patīk F1 un visu, un viņš tā kā arī ir piekritis, jo viņa ar kaut ko aizraujās un aizveda viņu uz Barcelonu, tā kā Valdis ir labs tēts. Oh, baigi forši īstenībā. Super, 4 mēnešus. Ideāli. Mani varēja paņemt līdzi, bet nu... Mums viss arī nākamās sezonas cita pēdējā posmā Barcelonā varēja redzēt daudz bildes, kur bija arī visādi latvieši. Jā. Latviešu slavenības bija arī aizbraukuši. Basketbolisti bija. Jā, bija Porziņģa grupiņa un Bertāna grupiņa bija. Jā, un es kaut ko dzirdēju. Es šodien klausījos interviju ar Richardu Bukaru sporta centrā braucot ar Iteni. Un viņš teica, ko? Ka, nu, es braucu ar Iteni un sporta centrā podcasts. Un Richards Bukars tajā intervijā teica, ka arī kaut kādi izlases hokejisti bija devušies uz Barcelonu. Viņš gan nepateica uzvārds, un viņi laikam varbūt tās nav tik Instagramā, varbūt daudz nezinu. Tas iedomās, ka tas bija kaut kā jau cibuļisks ar Džeriņu. Tā kā varam draugiem LV paskatīties, varbūt ir kaut kādā tā. Reāli, tiešām. Es atvienos, viņi būs divus gadus vecākumā. Tev vēl ir draugiem LV profils? Man liekas, ka ir. Es neesmu dzēs apzināts. Ah, okay. Bet paroli nezināšu. Kaut kur ir, jā, no. Nevar nosaukt. Ja mēs svaigām. Un pagaid, pēdējais vēl. No. Un Barcelonā, protams, ka nu, tur bija tāda, tur bija arī latviešu slavenība Felipe. Un, protams, kad Felipe mīra storijas un bildē viņam tieši ar Neymāru. Viņš tur sasita pieci ar Neymāru, apskatā, kā tieši viņš... Viņi ir brozi. Viņi ir brozi. Nezināju, ka viņi ir čomi. Nē, protams, nē, zikā, tagad es ieraudzīju, man bija tāds... Makes sense. Man pirmais storijas, ko es redzēju, kad hokeja izlases viesojās pie prezidenta pilī, uzmīgos pirmo redzēju. Smiltan. Nē, Felipe, Smiltans pēc tam ienāca. Vai arī to, kā sauc to krievu tiktoker. Andrejka kaut kas. Tas tur, jā, es sapratu. Tas, kas uzlīdz uz tā skatos. Jā, pie pieminekļa. Es esmu dzirdējis slikts sazonis, ka tas Džeks esot skrējis pirmais tajā parādē tur visiem. Piecas sītas, jā. Nu, forši. Labi, katram savs, bet... Vai Indulis bija gulējis? Nē. Es saku, nē. Nu, man tur tā kā bāliņam bija ar Delfiem jāsagaida viņa pie šitātē, nu, lidostā. Tad viņš teica, nesaukšu uzvārdus, bet bija puiši, kurus... Pa tām lidmašīnas trepēm kāpjot lejā, nu, pastutēja. Normāli. Tas pats, kas tas Man City tagad vinnēja. Grīliši. Jā, Grīliši, šortos jā, vispār dragā. Mīmi, visur iet. Tagad ir pēdējā bilde, man patīk, ka viņš ir, nu, ir Anglijas izlases nometnē, un ka viņam ir tāda apjekusi sejas izdeiksme, tā kā aprakstā, who we playing, tā kā viņš, nu, es domāju, viņš arī baigi nav interesējis. Bet tad ir Jokič, kurš vienkārši, jā. Jokiča zirgiem. When is parade? Thursday? No, I wanna go home. Es tiešām redzēju video, kur Jokičam bija, ka viņš bija sīks, viņam bija 12 gadi, viņš aizgāja no Basīša prom, lai zirgiem varētu jāt. Un viņš pat no vienas spēles puslaikā pat aizpēc prom. Ka viņa prasīja, ka viņš grib braukt projām, viņš atbildēja, ar kuram patīk viņa darbs, tikai kurš grib ilgāk uzturēties savā darbā pēc darba laika beigā. Nikola Jokič nāks mums. Valid. MVP, finals MVP, jā. Nē, MVP bija Embiids. Kas? Embiids. Sezonas MVP, jā. Bet finals MVP, jā, un čempions. Labi, mums jāatgriežās bišķīt. Autosports. Domājam. Nu, nē, mēs tik ilgi neesam runājuši. Jā, mēs taču neesam sadikušies. Jūs zinājāt, kamēr mēs bijām prom Ferrari, beidzot uzvarēja kaut ko. Bet ne F1. Diemžēl tas nebija F1, jā. Un arī neizstās, ka tuvākajā laikā viņi vinnēs F1. Bet gan Lemānu viņi vinnēja pēc 50 gadu pārtraukumu. Viņi atgriezās un uzvarēja leģendāro izstrības braucienu. Piedalījās arī Charles Leclercs, bet ne mašīnā. Nu, viņš noskatījās no malas. Jā, viņš... Pagai, viņi 50 gadus nebija piedalījušies? Nebija piedalījušies. Un tad šis ir pirmais atgriešanās gads, jā. Un uzreiz, ok. Izvazāja. Nu, ko tu gribi tur vecīt Toyota vinnēju visu laiku? Jā. Nu, legit. Toyota Hypercars, tā kā. Nē, Porsche bija arī ar
man liekas, ka nu, arī tajā pašā klasē, bet viņi tur nebija šogad. Toyota parasti ir tie stiprākie, bet vismaz prieks ir tas, ka Antonio Giovinazzi beidzot var kaut ko ierakstīt savā CV. Kaut ko labu. Jā, nu vispār kaut ko, man liekas. Jo pa ir... lielo kaut kas vismaz tur beidzot tāds, kas nav jāslēpj. Jā. Jā, nu viņš brauc kopā komandā ar Alessandro Pieru Guidi, nezināms vispār Jacks Mann un James Calado, arī ne. Bet tas nekas, jo... Šogad bija ļoti daudz ex-F1 pilotu piedalījās. Ja es pats negulētu smiltīs atvaļinājumā un man būtu internets, es pat būtu pasties. Es pat sēdētu mājās, jo tur brauc, piemēram, otrajā vietā palika Toyota Hypercars, kurā bija Sebastians Buemi, Brendans Hartlīs. Un trešais ir Rio Hirakawa, bet izklausās, ka viņš labs braucēs. Bet piedalījās arī visai kādi Sebastians Burdē. Un... Giovinazzi gan pats teica, ka braukšana līdzinās kā ar F1 mašīnu, tā kā nav nemaz tik viegli ar tiem hyperkāriem braukt. Un... Nu viņi bezjēgā ātri ir. Jā, viņi un tiešām, jā. Zin kā, nu, pēdējo reizi, kad piedalījās Ferrari bija 73. Gads, es nezinu, varbūt Enzo Ferrari griežās kāpā, jo viņš, piemēram, uzskatīja, ka vienīgā klase, kurā jāstartē, ir F1. Nu, laikam tagadējā vadība ir izdomājuši, ja viņi nevar vinnēt kaut kur. Kaut kur jāvinē. Jā, kaut kur jāiet. Bet tu teici, ka tu paskatītos, es kaut kad pirms... Tur vai nebraucās tā kā daudz klases? Tur ir vairākas klases, kopā piedalījās 62 mašīnas. Jā, un tas ir tas, kas, ja es tur tā neesmu baigi iedzinājis, kas man vienreiz, kad es tur uzslēdzu kaut kāds, jo tur uz beigām stundu, tas, kas man apgrūtināja to skatīšanos, jo tajā trasē viņi tā kā ir kopā, un ka tur tās daudz klases, pagaiši izdēst tā kā ir pa īstam pirmais, vai viņš tagad ir pirmais savā klasē. Tas nu, grūti tur... izsakot līdz, nu, kā, bet... Nu, bet tur jau ir tā tabuliņa jūs laiku stūrīti. Jā, bet viņa ir... Nu jā, bet ja tu tā kā vispār nezini, tad tā tabula ir tāda vienkārši vārda cipariņa. Nē, man tieši nenormāli patīk, ka viņi brauc dažādās klasēs. Jo tur ir apdzīšanas, braucošie konusi, un tas nenormāli. Būsim godīgi, F1 arteikti ir divas klases. Pa lielo, ir Max Verstappen klase, un tad ir vispārējā klase. Bērnu nodaļa. Formula 1. Bet vispār bija ļoti daudz mīmi, un kas interesants, šajā Lemānā bija tad pirmo reizi startēja NASCAR Chevy mašīna, oriģinālā tā, kas ir NASCAR, kas viņi brauca Lemānā. Viņi nebija nemaz tik lēni. Jā, viņi bija vienīgie savā klasē, bet finišēja beigās 39. Vietā. No 62, kas ir ok, jā. Bet viņi tāpatās vienu brīdi bija 27. Okay. Pārliecinoši, un tik daudz visādi mīmi un TikTok bija par to, ka nu, what the fuck is a kilometer, un ka tas NASCARs tur dzen ārā. Ļoti labas mašīnas. Un pirmās 20 stundas viņi nobrauca pa topu. Starp citu pie stūras bija Jensons Buttons. Oh, ok. NASCAR leģenda Jimmys Johnsons. Un, Jimmy Johnson. Šī izklausās pēc NASCAR leģenda. Šī izklausās pēc Jimmy Johnson. Jimmy Johnson. Un Jacks Mikes Rockefellers. Arī. Jā, un tad jā, viņi finišēja 39. Batons pats pirmo reizi, kad iekāpa NASCARā. Viņš pēc sevis ir nodomājis, man šķiet, ka es pieļāvis lielāko kļūdu savā dzīvē. Bet beigās viņš ir savu pieredzes un jūties ļoti laimīgs un arī teica, ka varēja visu gonku just to skatītāju atbalstu, jo bija nereālais hypes ap viņiem. Paskatīties, kā viņi izskatījās. Milzīgi. Parastais NASCARs. Ai, tiešām, jā, wow. Viņi. Es skatos, kā viņi tā kā kopā ar tām pārējām. Uz Poršiem viņi iztās trīsreiz lielākajā. Labi bildi, jā. Okay. Jā. Nu, labi, tie ir visi tie LMP, tur tie pat nav Ferrari, tie ir vēl mazāk tādi, bet... Nu jā, interesanti. Apsties, viņi tā vienkārši kā izceļās. Wow, ok. Tā kā ar fūri braukt. Jā. Bet, nu jā, riktīgi krūtas pasākums, es domāju, ka nākotnē, nu, protams, ka visu nestītos, bet, nu, piemēram, ja tur atnāktu mājās pēc kaut kāda vakara, tad varbūt tās trijos vakarā, kad tu friškas cep uz plīts, tad ieslēgts. Lila pāli. Lila pāli. Pirms mēs ņemamies vēl pa F1, es gribēju iedot nelielu shoutoutu Phoenix Grand Prix Racing Teamam, kas ir mūsu sadarbības partneri, kas e-sportā dragā. Protams, arī vietai, Maverick Barčikam. Es pirmo reizi tās. Maverick Barčiks un Barbershops šobrīd arī tiek... Tas ir jau kaut kas cits blakā. Frizēti. Tas ir, jā, tas ir drēbju veikals. To mums nav sadarbība. Mēs nezinām, kas tas par drēbju veikalu. Bet iespējams, ka ziemeļu tvēriens. Nu, kaut kas tāds, jā. Un pirms vispār mēs gājām atvaļinājumā, mēs pildījāmies open kartos. Oh, šoreiz divatā nevis trietā. Mēs jau gaidām, ka Kūgra brauks arī. Gaidījām. Mēs bijām Kandavā. Super laiks, super trase. Tilkas kungs ir to trase taisīt. Super rezultāti, jā. Rezultāti kā nu kuram. Tā. Gribēju pasveicināt, protams, organizators, jo viss bija ideāli noorganizācija arī dalībniekiem, bet tur tādi monstri brauc daudzi. Publiski atvainošanās no manas puses uzreiz. Par savu braukšanu? Jā. Tu biji tāds mazapins? Par manu vispār kopējo stāvokli. Jūs arī tiek mūsu tikai kā mūsu video. Drunk? Jā.
epoha. Okay. Bet pēc tam sakārtojos. Okay. Viss bija kārtībā. Tāpat ir labāk, tā kā Kimi. Viņš tā kā Kimi vēl atbalda. Viņš bija fokusēts un gatavs. Un... Īstajās dirsā. Nu, briesmīgi. Bet... Tur kvalifikācija numurots 19, ne? Vai 20? 80. 17. Kopā bija 80 pūrni. 82. Okay, kāds jums ir galā vietas? Nu, tātad 89 pūrni. Man bija 34. Tas ir ļoti labi. Man liekas, bija zemāk. Ne? Vecīt, manā braucienā, nu, kā tur ir tas tu numurots kvali, es biju kaut kāds 70. Nu, normālā savā vietā. Un tā, ka man tā gonka ir, viņus sadala tā kā no čūskiņā es, visus. Jā. Un es savu braucienu sāku 10. laikam, un es finišēju 4. Okay. Tāpēc, ka diviem iedeva sodu, un 3 džeki nokrašoja. Un es vienu apdzinu. Apdzinu vienu vismaz? Nu, vienu vai divus apdzinu, bet pārējie bija apstākļu sakritības okay. dēļ. Un Kristarim atkal bija otrādāk. Viņš bija pēc kvalifikācijas savu braucienā 3. Un jūs varat iet mums TikTokā un redzēt ļoti labs video, ir, kur... Vai Instagram Reelos arī, man liekas, ir jā. Bet, varbūt Instagram Reelos arī ir, kur Kristers pašā startā pirmajā līkumā veic ļoti pārdrošu manevru un sabojās atzīkst visiem pirmajiem 3 līderiem. Mums bijām pārliecinoši ātrāk, bet nu... Kristers jau atbrauc, jā. Tu esi tas labi, normāli nobrauc vienkārši pieredzīt, pietrūkst, jā. Pasmējāmies visi, bet jūs jau nezinu, kā tas ir tik ātri braukt, nu. Jā. Nē, es zinu, es piedalījos tajā trešā fināla braucenā un visi no manīm aizgāja vienkārši uzreiz prom. Nu, burtis divos, trijos līkumos. Bet, nu jā, nu tur šanāca šaizīta, bet, nu neko. Nākamajā posmā kaut kad, kad būšu... Es nezinu, man liekas, ka trīniekos kaut kad jābūt, tā kā tur es piedalīšos, jo man liekas, ka šajā nedēļas nogulē ir ja nemaldos šauļos, uz turieni, diemžēl, es nebraukšu. Nebraukšu šauļiem. Jā, bet uz trīniekiem es noteikti aizbraukšu. Un man ir uzstādījis mērķis, man ir mērķis nobraukt 3 normālus braucienus. Okay. Jo tad varētu arī varbūt ka pacīnīties. Tas izklausās arī pēc tāda lēras varētu līdzīgs mērķis izvirzēt. Tu arī kugri jāatbrauc. Nu, ir jāaizbrauc uz vienu. Man ir bail, kad es tur toču visiem izčekarēšu. Nu tā. Nē, tev kā kolonisam gan jau. Jā, tas ir funny dude. Okay, Lemānā. Labi. Davai. Labi, nu tad parunāsim beidzot par F1 un ķersimies par pašu svarīgāko sākumā. Tad Nikita Mazepins zaudējis tiesā Britu valdībai. Ko? Kā viņš zaudē? Britu valdībai par to, ka, nu viņš apelēja to, ka izmet no Haas un F1. Viņš zaudēja to tiesu, paņem L. Negaidīt. Es gribu citēt laikam Kirovu Lipmanu. Kāda nelaime. Un otra svarīgākā lieta ir drīzumā iznāk F1 23. Gada spēle. Oh, 2023. Un daudziem gameriem, kam ir iedot tā spēle, es jau skatījies reviews. Nē, viņiem patīk salīdzinājumā ar pagājušā gada spēle, kur bija briesmīga. Šī tad esot diezgan laba. Un tur arī storylines kaut kāds ir karjera modā, inčīgs, kur ir... Nezinu, kaut kādu tur. Nu, zini, kur man aizies 80 eiro? Tur. Jā, ir 80, jā. Nu, parasti, kad tikko iznāk, tad sākumā viņas tā maksā jaunās. Nav Steamā tur uz kaut kādām atlaidēm, bet jums jau visi Xbox. Nē, nu, Steamā var dabūt, man liekas. Nē, nu, Xboxā vismaz tajā game parasti, nu, vienkārši nevajag pirkt tajās pirmajās, divās, trīs nedēļās, tad visam. Es nezinu, īsmā, vai viņas ir, NBA ir 80, F1 man ir lētāk. Jā. Bet, nu, tāpatās, nu, jārēģinās, ja tu gribi uzreiz, tad no 60, domāju, ir jāšķirās. Jā, noteikti. Un tad vēl kaut kāds Legend Edition. Bet es to darīšu. Kur varēs... visi ir atdzīvināti. Jā? Nu visi, jā. Okay. Šumis tur, Senna. Paga, Šumis nav jāatdzīvina. Mhm. Viņš ir... Nu labi, ok. Būs kāda epizode, kur mēs šo... Oficiāli. Viņš ir dzīvs. Jā. Labi. Bļāvēns, es, ka roču, pirms mēs ejam pa gonkām, es uzdūros. Mums arī viens Džeks Instagramā rakstīja, parunājiet bišķīts par Drivers Market, bet es nezinu, vai tur ir kaut kas, kur runājies, bet. Ir tāds bijušais Ferrari menedžers, Peters Windsors, un viņam ir laikam savs podcasts YouTube vai kaut kāds cits podcasts, kur viņš ir runājis par to. Viņam noteikti nav podcasts, neiet un nemeklējiet. Bet viņš uzskata, ka ja Ferrari neuzlabos savu sniegumu pēc briesmīgā vīkenda Spānijā, Charles Leclerc būs tik izmisis, ka viņš būs gatavs pāriet uz Alpīnu komandu. Jo tas nu Real Barcelonā viņi gols golā kodās. Es neticu. Nu, ķīpa pa lielam, bet man liekas, ka nē. Bet tas ir kādi rezultāti Ferrari pēdējās sacīkstēs? Jā. Man ir viens čomu pāris, kas abi ir Ferrari fani. Viņi no Cēzīm, es lampā satiku. Un tad viņš man apmēram izstāstīja, kāda ir tā... skatīšanās, viņam tā līgā apsēžās, viņai tāds Ferrari krākus, ko viņi skatās, viņi jau
pirms kvalifikācijas apsēžās. Ar, kāpēc es atkal to daru? Kāpēc, viņš katreiz ir cerībās un ātri vien viļās. Un, jā. Kāpēc Ferrari fani ir tādi sadomazuhisti, tādi bišķīti fanātiski? Es nezinu, man piemēram pietika, man ļoti patika Enzo Ferrari viens teiciens, ko viņš vienreiz teica, ka iedod bērnu uzzīmēt mašīnu, viņš viņu uzzīmēs sarkanu, man jau tas vien ir. Mm. No, tas ir, tas ir tāds grāndu citāts. Arī pirms mēs ejam pēc sacensībām, es gribēju pateikt, mēs runājām par latviešu slavenībām, kas bija tā porziņa svīta, un tad, protams, internetā ļoti labi svīta, jā. Vispopulārākā bilde bija, nu, KP ar Yuki Tsunoda, nu, redzēt. Man patīk, ka sākumā es tā kā parādīju sievai to bildi, un viņa tā, nu, okay, labi, nu, tā kā, un vispār nereaģēju, un es tā kā ilgi domāju, nu, pagaidi, nu, tur vajadzēja būt lielākā reakcija, tad es viņai parādīju vēlreiz, es teicu, tas nav bērns, tas ir īsts F1 braucējs, un viņai bija tāds, ko? Ah, un tā kā tad viņai bija smieklīgi, kā jūs sākumā viņi domāju, ka bērns nobildējās ar kādiem. No kartingiem. No kartingiem, 12 gadīgais, kaut kāds jaunais čempions. Ar jā, nu, KP nobēl tiešām. Abi, ja mēs par tie Ferrari bišķi atgriežamies, es biju atvaļinājumā un es satiktu Itālu vienu. Okay. Mēs tur sēdējām barčikā kaut ko atpūtās ģimenes un tad sapeldēja kopā un tad palika tas lusiņš lielāks. Un viņš Itāls, īsts Itāls. Un, es un viņš Inter Milāns fans, tur pa futeni riktīgi kaifo runāja pa sportu un es viņam prasu, nu, tā kā Ferrari, nu, Itālijā, ko? Viņš saka, nu, ja mēs skatāmies tēļuku, nu tad formula parasti pārslēdz uz tenisu, nu, ka neviens īsti vairāk neskatās. Tāpēc, kad Ferrari tā iet kā... Tāpēc, ka drausmīgi, un neviens arī nerunā tā kā pa Ferrari. Bet tieši tā, ka tu mums tā uzrakstīja, ka neviens nerunājas uzreiz, iedomājas to Itāli, ka viņš to kādā man... No, we don't talk about it here. No, no, tā arī bija. Talk about this. Viņš bija ļoti... No, no, no. Viņš bija ļoti... Futbol, yes. Tenis, yes. Yes, formula, no. Mēram, tā arī bija, kad viss priecīgi saruna, un tad es viņam pabrūstu pa Ferrari, viņam tā seja tā nomirst, un pilnīgi sāk skanēt Godfather, tas tur ir fonā, un šeit... Roland, we do not talk about this. Tas tā kā cietumniekam pabrūstīt, par ko tev iesēdināja Itālijam, pabrūstīt, kā Ferrari šogad iet? Tā kā, no, no, no. Un starp citu, tas pats Pēters Vindzors, tas pats Pēters Vindzors spekulē arī, ka tāds džeks kā Lando Norris varētu pāriet uz Red Bull. To es gribētu redzēt. Par Lando es to biju dzirdējis, bet es nezinu, vai priekškam Lando gribētu, Horners negribētu. Jā, Horners un Helmuts Marko priekškam viņam to darīt. Tur Čeko Pēres tur drāgā neizdara nekādus piebienus. Zin, ko viņi varētu paņemt Pēres vietā Sainzu? Jā. Jā. Kas vēl tās otrs numurs labs? Okonu viņi varētu paņemt. Okons ir ļoti labs. Okons nebūtu labs otrs. Viņš ir... Nē, būtu. Viņš ir manām zem. Okons ir tā kā varis krūmiņš, kas ar vidusmēru okay. komandu var labu rezultātu izspēst, bet ja viņi ielikt, man liekas, tur... Es gaidu, kā mums visiem tādiem 20 gadīgiem, piemēram, atpalicē klausītājiem, viņiem tās, nu jā, vari krūmiņa referents, protams. Šo mēs gaidījām. Bet... no Okons, nu kas vēl... Otrais pilots, kas ir vēl lielāks, nu kas varētu Red Bullā. Tāpēc Norris nav labs otrais pilots. Nē, viņš ir stārs. Jā, jā. Gols golā ar Verstappen būtu. Nu, bija šī zemāk, bet jā, principā. Niko Hulkenberg uz Red Bullā. Niko Hulkenberg. Bet viņš iesūkt, man liekas. Bet viņš dabūtu pirmo podiju. Magnusens. Jā. Bet nu nē, nu... Man viņa beisi. Albons vai Gasly, jau bija jau toreiz. Jā, taisnība, tas ir beidzies. Sapnis izsapņots. Starp citu, nu, kādi tādi veci, ir gaismas stariņš, ka Red Bull ar laiku varētu palikt vājāki. Par to liecina tas, ka McLaren ir pa milz piķi parakstījuši Red Bull Chief Engineering Officer Robu Marshallu. Un viņš ir piekrits, un viņš nākamgad sāk strādāt ar McLaren. Nākamgad, tas jau ir forši. Jā. Tas ir labi vai kaut ko. Nu labi, līdz tur 26. Es redzu, ka kaut kas mainīsies. Un bet, ja vēl mēs ejam pa draiveriem. Bet viņš tālākā nākotnē tad klīst baumas, ka Audi ir ļoti interesēti dzīties pakaļ Fernando Alonso, lai dabūtu viņu 2026. Gadā savā mašīnā. Pasē ir paskatījušies. Jā, reāli. Nu, zin kā, bet iedomājies, kādu pāri viņi varētu salikt Alonso un Fetels, un iedomājies, ja tu vēl pa testpilotu paņem Ralfu Schumacheru, tad tev pēc kātra āpļas smiltas vienkārši jātīr no trases nost. Nē. Jo birs tādā. Birs jums tiešām. Man sūdīja liepājnieki. Burtiski sandbagi. Liepājnieki, par smiltību runājot, viņiem bija sava telts festivālā lampa,
Un viņi bija atveduši tur no Liepājas pludmales smiltis, un ja viņi atstāja viņus. Tā kā Liepājnieki aizvāciet no cēsīm savas smiltis. Lūdzu, ja jūs klausties, tas nav. Izdariet, nu, tas nav smuki. Nu, ja atvedāt un atstājāt smiltis. Paņemat porziņu. Tur izstījās pēc Audi pitstop, tā kā nākotnes. Labi. Un vēl par Alfa Romeo / Audi, tad bijušais McLaren tehniskais direktors. Pagaidē, fūre! Tolmets. Wow, yeah. Pamieri jau tīri pabrauc. Williams nobrauc garām. Ferrari. Ferrari. Un runājot par Alfa Romeo un Audi, tad bijušais McLaren tehniskais direktors James Case, par ko mēs jau kaut ko runājām, viņš pievienosies viņiem. Alfa Romeo, Audi, kas tas tāds par? Labi, ja mēs esam par tiem drivers, ne drivers, bet arī par tiem marketiem visiem, tad McLarens parakst vienīgā komanda ar Honda. McLaren, Honda o, tas ir gan atpakaļ. Krūta, jā. Un Honda būs, nu tā kā McLarens būs vienīgā komanda, kurai būs Honda dzinēji. Laikam līdzīgā situācijā ir arī Renault ar Alpine, vai kā tur viņi saucās tagad? Nu, jā. Alpine ar Alpine dzinējiem. Jā, bet, nu Renault. Bet jā, kas ir interesants mūsu, manuprāt, jo clearly, ja viņi paliek pie Mercedes, nu modernē ērā ir tāds random fakts, ja, ka neviena meitas komanda nav izcīnījusi titulu. Izmot, laikam, tur Brown GP. Nu, McLaren's un Mērs izcīnīta, ka viņiem bija galvenie bet, provaidi. Bet Turbo Hybrid era, kas skaitās nā, no kaut kā 14. Gada, nav viens izcīnījis. Un, nu, man liekas, ka tas ir diezgan ok strati, nu, tā kā lēmums, jo viņi zin, kur viņi ir, tā kā viņi visu laiku iepliks Mercedesam. Ja Mercedes būs līderi, tad viņi labi būs otrie vai kaut kas. Bet viņiem jāiet vienkārši savs ceļš un jākurbulē. Nu, nauda viņiem ir, investīcijas tur arī ir. Tā kā, no tā, man liekas, tāds interesants manevrs. Man liekas, tas arī nāk par labu pašam sportam, ka ir vairāki motoru provaideri. Vienīgais, kas ir, nu, tas var radīt lielākus gēpus starp mašīnām, no kā mēs cenšamies. GP2 engine. Bet F1 cenšas izvairīties varbūt tās, bet tā. Bet varbūt, nu, teorētiski jau tos visus jaunos rūļus taisa tā, kad viņiem jābūt pēc iespējas tā kā līdzīgākiem un tā. Bet McLaren ir izcenis bijuši tāda komanda, jo McLaren ir bijuši Peugeot dzinēji, Lamborghini dzinēji. Cosworth varbūt pat es nezinu, ne. Bet Mercedes ir bijis un viss kaut kas viņiem Honda bijis. Honda. Bet Honda, man liekas, nu, bet reāli Honda māk uztaisīt, Japāņi māk uztaisīt dzinējus. Ok, vienīgais izgājiens, man liekas, izgāziens viņiem bija ar... bet nu tur, tas tur gan jāsaka, Mercedes bija. Bet McLaren viņš bija arī Renault. McLaren Renault nebija, man liekas. Red Bull Renault. Un vēl viena lieta, ko es vācu kugrā. Tu visi manies, man bija baigi labāk. Nē, nu jā. Tajos Fernando Alonso McLaren miskas laikos bija Renault dzinējis McLarenam. Nebija. McLarenam is a Formula 1 racing car designer by McLaren. Piektajā gadā? Mercedes bija. Kurā? Nē, kad kurā viņš bija gadā? Atgriezies, tā ka viņi brauc pa pašām apakšu. Tad pirms, bija Honda. Pirms, bija Honda. Honda, vecī GP2 engine ir Honda. Jā, okay, jā, GP2 engine, jā. Sorry. Nu, nē, re, kur rakstīts engine, Renault. Es esmu Wikipēdijas lapā. Re, kur McLaren MCL 2018. Gads engine, Renault. A moš patiesībā, jā, jo Honda jau pulautoja. Jā, es taču tā kā ir possible iespējami. Vat redzi, tas tā kā Ferrari Renault. Jā. McLaren Renault arī paņēmuši motoru. Jā, bija. No, kad Van Dorns brauca. Jā, klīst Dorns ar Lonzo. Tas pirmais arī Halo gadslēja. Jā, okay. Jā. Klīst Balms arī, ka De Vries nepaliks, to jau mēs runājām toreiz. Nekas nav mainījies tas, ka viņš nobrauc pa 12. Vietu un akot šisiem. Nu labi, nē, viņa sezonas vidū neizmetīs, es domāju. Nē, sezonas vidū neizmetīs. Pēc šīs sezonas, jā. One and done. A kilometer? What the fuck is a kilometer? Logan Sargeant? Logan Sargeant? Lūdzim šurģents? Bet viņiem vajag, no, viņi vajag PR, kā, man liekas, tā F1, tāpēc tā, domāju, viņš būs. Nu, hu, es zinu. Jā, bet zini, kas ir īstenībā? Zini, kas ir īstenībā? Hui! Bet neviens par šitā nav runājis, izņemot to, it mēs runāsim, man liekas. Bļāvens. Spicējiet ausis. Labi, spicējiet ausis. Nesu matemātikā drošs, bet esmu gan arī pārliecināts no instinktiem. Kā tik Oskars Piastri nav ar vislielāko atpalicību no savu komandas biedru šogad? No tiem jaunajiem? Bet Lando, bet Lando dragāt slim. Nu un, bet Oskars Piastri taču ir nākamais wonderkids. Tad es tam nevienā brīdī neticēju. Izmējā viņš pagājuši, kad jau tam neticēju. Nē, vai arī vienkārši necīt, Norris ir top labākais braucējs grīdis. Lando ir topčiks, reāli tops. Tā kā labāks par visiem. Tas, nē. Līmenī ar... Bet viņš ir tuvu.
labi, ja Lando būtu vienā mašīnā. Nu, ļoti mēs grūti to ir izvērtēt. Lando ir nenormāls ātrums, bet ja tu pasties to Barcelonas pirmo līkumu ar Hamiltonu, nu, arī stulbs kļūdas pieļai. Nu. Tāpēc, ka nav tur bijis, jā. Nu. Nu jā, nu tāpēc es nezinu, ļoti grūti tā teikt. Nu. Man liekas būtu tas pats, kas tas tā kā es zinu. Ā, varbūt jā, izmēr Russell ar Hamiltonu līdzīgi varētu būt Lando ar Max. Jep. Kaut kur uzvar, kaut kur ir līdzīgi, kaut kā jāpār. Ja ah, nu, nu tā, jā. Tā atšķirība. Un nevar okay. zināt, kā Max uzvastos tajā brīdī, ka viņam normāls komandas bieris beidzot parādītos. Nu, mēs neesam piedzīvojuši. Kaut gan tā mašīna jau ir sakruķīta, Maksam. Labi, nu, tur pedāļi arī otrādāk salikti. Zin kā, Maks ir stūris visu nīderlandiešu valodā, arī komandas biedri. Maks, tas nav īsti godīgi. Visi komandā, vācu valodā vai holandiešu Peres. Tā vienkārši nezinu. Viens labi braukšu. Tāpēc arī Peres prasa pirms sezonas, kuras pogas jāspiež. Viņi tā kā neteiksim, izdomā. Mēs par šito jau runājām. Pāriesim pāri nedaudz iekavētajam Monaco Grand Prix Gonta. Miami, mums vajag iedot Mazepina balvu. Jā, man tās Mazepina balvas. Mums, ko mēs darīsim sezonas beigās? Mazepina balvu var iedot par Miami. Man likās tā, ka, zin, ka visvairāk apdzīvšanas sezonā, bet ļoti garlaicīgi. Garlaicīgi sacensība, jā. Nē, šitā man ļoti atgādināja 18, 19, 20 gadu. Ļoti, ļoti līdz arī Barcelona, bet tāda... Keep actions, bet midfieldā par to uzvaru tur tā. Es pat nezinu, kāds pāris epizodes. Es otro gadu pēc kārtas došu balvu tam fake ostai Mazepina balvu. Man viņa besī tāks ir trasē. Ejā galīgi. Izbeidzē. Es dodu Perezam. Viss. Perezam? Perezam. Tāpēc, ka Perez smird. Ok, vienkārši tā patās. Nu, bļāvīts, Verstappens viņu tur izģērba tā kā bērni. Es jau es nezinu. No ko, jo Verstappens startē no kaut kāda midfield. Penaltijiem viņš jā. Vēl vinē. Pareizi, jā. Un vēl bija cerības, jā, viņš šoreiz neuzvarēs. Jā, bet zin, kas ir scary, mēs par to daudz nerunājam, bet man liekas ir tas, ka Red Bulls nemaz nav šogad atgriezuši nemaz visus tā kā vērķus vaļā. No, ka viņi nemaz nebrauc uz 100%, ka viņi tur ņirgājās pa visiem. Viņš pagriež kaut ko, ai, sūdi sākās, un rekur un Verstappens no 15. Jā, jā, un tas vērķi, arī, tur, labi. Ka tur Davai. Citi spiež maksimumu un cenšās tās riepas saglabāt. Kāpēc Red Bulls saglabā riepas? Viņi tāpēc, brauc uz 60%. Jā, brauc. Nu, jā. Viņi pats vai mašīnu vēl pa 20 centimetriem. Max Lift and Coast. Bet ja mēs ejam par Monaco Grand Prix, tad vienīgais, kas man palika atmiņā, neskaidot to, ka Ferrari atkal diezgan vāji, tad Alpines šokējoši piedestiāls. Gasly ir noliks pie vietas, man liekas, uz kādu laiku. Un interesanti tas, ka pirms Gonkas Jeremijs Clarksons, Top Gear vecais labais buks, viņš bija sadarējis ar Ocon un visu Alpine komandu, tā kā pirms Gonkas, hei, tiekat uz piedestālu un visiem uzsauks aliņus. Un tas notika, un viņš arī pāris dienas atpakaļ arī aizbrauc pie viņiem un uzsauc aliņu visiem. Ar milzīgu Lamborghini traktoru piekabē aizved. Bet kāpēc? Nu, tāpēc, ka viņš uzdārināja Hawkstone, reka vēlreiz Ferrari pavarot. Jā, tagad bija Ferrari, jo bija arī sarkas. Un Hawkstone aliņu uzdāvināja, francūžiem aizgāja premium British Lager, bet kas British ir, Lager ir Clarksona pašā aliņš. Bet tāpat tās ne Džešer un Clarksons vispār milzīgs F1 fans. Viņš ir nodirsais milzīgs. Viņš liekas tajā Monaco tieši bija viņa intervija, ka viņam ir prieks atkal būt tajā sacenu, viņš tur bija haipā. Tāda sērijas F1 nodirsais, ja Clarksons. Nu, labi, par Monaco es gribēju atzīmēt to briesmīgu, fantastisko trešo sektoru kvalifikācijā Verstappenam, kur viņš izvilka 0-2 pret Alonso apu. Jūs to bijāt palaidījuši? Tu neredzēji? Jā, cerēju. Kroč tiem, kam interesē. Nu, tie, kas skatās tā sporta pēc. Nu to sektoru, ko Verstappens dabūja. Pēdējais Monaco Quali Runs, viņš ir 0-2. Viņš tur pēdējā sektorā. Ierī pirmajos divos sektoros Alonso. Viņš tajā basēnā pēc esinieka ātrā nākamajā līkumā, tajā vienā tajos. Līkumā dabūja daudz. Crazy. Bet tur, es pastos to onboard, tur tiešām Nu, Palmers, jā, mans mīļākais eksperts, kā jūs esat piefiksējuši. Jā. Ja Palmers pasaka, tad tā ir. Viņš teica, ka tas iespējams ir labākais sektors F1 vēsturē. Okay. Tā kā, jā, nav mani vārdi, tie ir Palmer vārdi. Palmers vecīti ir atzīts nesen par, tā kā Nickelback, par sūdīgāko grupu. Viņš ir the most overrated drivers vispār. Un tas ir Džeks, kas neko nav sasniegts. Overrated? Jā, viņš... Kurš viņu, tā kā, lai būtu overrated, tas, tev ka, viņš jānovērt. Tas, ka viņš pat ir Formulā 1 ticis, tas pat nav nesvarīgs kā Nu labi, F1 viņš bija cienīgs. F1 Nickelback, ļoti labi.
Tas ir Falks Nickelback. Jā, man ir jābijās Nickelback. Labi, ātrumā ejam pa Barcelonas Grand Prix, pēdējais Grand Prix. Monako, mums bija lietas. Jā, Monako, jā, sorry. Jēzus Marija. Bet nekas interesants. Nekas jau nenotika. Patiesībā bija diezgan daudz dīvaini momenti. Jo Verstappenam bija 40 sekundes pārsvars, viņam pietika pat sapis savu stratēģiju. Viņš tāpat Roli, tev ir jāmaina stratēģija, kā tu skaties uz Web 1. Pirmā vieta. Mēs neskatāmies. Tur ir vērtpins, ja tur ir kāds cits pievēršam uz. Nē, bet es varu pateikt, Barcelonu es izbaudīju. Aizlīmē uz televizoru vienkārši. Jā, bet man nāk vispār vairs ir nojāta. Vispār gonka, tās mašīnas ir pa lielu. Viņas tur nekas nenotiek. Ja sākās lietas, tad visu aptur. Nu, ko tu redzēji? Sainz mēģināja uztaisīt prikolu ar Pērez kopā. Jahtas rādīt. Pērez apdzina. Īstas vismaz. Viņi varētu uzlikt džekiem GoPro un ķipa pa jahtām palaist pēc gonkas. Un tad to varētu pastīties, kas tur notiek. Un zināt, kāpēc Monako ir tik labs grips? Zināt, kāpēc Monako ir tik tāpēc, labs grips? Tāpēc, ka naktī tur baļums ir, jā. Un visas rumkols izlaist pat rasi. Bet tiešām tās bija tā kā actually footage. Nu, tā kā tas, jā. Tā ir. Labi, kas man no pilota viedokļa? Pagājās, pastāsts kā Verstappen fans. Tu tā kā katru gonku sēdi un kaifo no katru pilota. Nē, es neesmu Verstappen fans. Tu vienkārši tā kā šitā apsēdies, atkort ķēliņu jums ir... un tā kā kaifo. Sevi aiztiek, bet ne. Nu, nē, nu, es taču neskatot. Nu, es skatos, bet man nav tik svarīgi, ka Verstappens uzvara. Man ir svarīgi, ka tur kaut kas interesants notiekās. Nu, es jau ignorēju galvā to, kad Verstappens uzvara. Nu, es tāds, forši. Jā, bet redz, tu vari to ignorēt, jo tas ir tavs braucējs, kas ir jā, priekšā. Nu, bet es neizvēlējos viņu, tad es jau sen. Tas tagad izbaudu. Viņš tev izvēlējās. Ļaujiet man tagad kaifot. Kā tu izvēlējies Kugra Hamiltonu? Jo viņš vienīgais melnais? Nē, nē, es to teicu. Viņš personīgi dēļ. Tāpēc, ka man tiešām viņš patīk. Bet jocīgi, ka viņš vienīgais melnais un to viņa tā kā atbalsta. Jā, ja būtu kāds cits, tad es saprastu personīgi. Es tikai kaut kādā 2015. Gadā ievēroju, ka jā, pareizi, viņš ir savādāks kā pārējais. Es neredzu krāsu. Jo tev patīk, tā kā viņš ir tāds, tā kā, zini, tas aristokrāts, balto sports. Tev arī patīk basketbols. Kas? Jā, tev arī basīts patīk. Basketbols, jā. Jokičs baltais ir melnais, es pat nezinu, redzēt, jo man tās uzreiz jāapsaka. A bija kaut kāda storija sauc, ka ķipa Jokičs labākais melnais spēlētājs šogad. Starp citu par krāsām, es tikai ieminējos, es gribētu, nezinu, es varētu ar savu māmu sarunāt kaut kad septembrī, viņa ir sākumskolas skolotāja, nu ar pirmo klasi. Varbūt vajadzētu aiziet, tā kā, kad iziet cauri tā kā, telpā, kur ir salikt papīrs un tie visādi dažādi krāsu zīmuļi, lai tie bērni uzzīmē mašīnu, možda, ka mēs apgāzīsim Enzo Ferrari, ka tā ir absolūti diršana, ka viss zīmē sarkanu. Domāju, šis vajag labs, šo mēs, varētu ja mēs, ja mēs varētu šo realizēt, to var realizēt. Es nezinu, man pašam arī ir tā, nu, ka es biju sīks. Es arī iedomājos, ka sarkanu. Tā ir, bet es gribētu zināt, vai ja mēs tā kā, nu, 20, piemēram, 20. Jau, tu vajag šito vajag uztaisīt. Zāle, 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 mašīna sarka. Sākums skolā. Nu, pirmā klase arī dar, es domāju. Davai aiziesim kaut kad. Sarunāsim gan ar mammu, tā kā nevis vienkārši roles ienāk. Sveiki, bērni, zīmēsim. Un roles izauga. Tātad skatoties, you said it! Mācaties. Par Monako es gribēju pieminēt mans mīļāko, nu, kaut kādu trešo mīļāko pilotēs, Russell, Latifi, Lance Stroll, kurš spēlēja bumper karts jau no 1. apļa. Lance Strolls ir tā kā Pērez sacīt, jau bija šī nolaidz gaisu. Jā, jā, jā. Tas, kas notika tur tajā lietu, ej, tu dirst, kosmos. Lance Stroll, kurš tiešām... Cik viņš jaudīgi iesāk sezonu ar tām laustiem rokām? Jā, jā, tur ar to lausto roku, nu ne lausto. Viņš vispār ir zaudējis savu vērtību manās acīs. Jā. Būšu godīgs. It sevišķi pēc tiem bumper karts. Kā bowling bumba, viņš kūrās lejā pat tiem līdzumiem. Pālēd marble. Tas tā kā skatīties, zini tos marble reizi, kur tur ķipa Lance Stroll brauc. Brauc lejā tur līdz kaut ko. Bet viņš ir ķipa interesants marble balls. Ir nenormāli. Ja tu viņu sāc skatīties. Tāpēc, ka tu izvēlies, jā, par kur tu fanos. Jā, tu vēl, tu zini kā. Mums pandēmijā vien čaļi sāk. Mums nesūtīja kāds Instagramā. Vai čatā, man liekas, ka fantasy čatā kāds meta video, kad nebija vīkends, kad Imola atcēla, kad mēs varam pastīties to okay. Marble Race. Jā, klausītāji, ierakstiet komentārā, kā jūs domājat, kāpēc ir tā, ka Strolls un Pérez sākuši buksēt! Jā, buksēt, jā. Kā jums liekas, izskat savas domas arī pa marketu tirgu, ja jums ir kaut kāda interesanta bauma, ko mēs varētu apspriest nākamajā epizodē, bet mēs vēl turpinām. Spānija? Jā, davai, Barcelona. Man
es Barcelonas Grand Prix, lai gan arī pilnīgi the same story, tā kā Verstappens bija pa priekšu, es kaut kā izbaudīju man arī sacīkstu, jā, jo man likās inčīgi, kaut vai no starta, ka Norrisam nepatika pacietības, tad man patika, ka ir... laikam man patika, zini, kāpēc galvenokā, tāpēc, ka bija vairāk pa vienu pitstopu un izvēlējās mašīnas dažādus pitstopus, un tad tu sāc funktērēt līdzi, zini. Tev nav tā, ka, jā, šis ir hardiem, viņš uzliks mīdījums, viņš tūlītās pabaigas galvenokā, tur bija divi pitstopu sātēģis. Kaut kas tur aizgāja pat uz trīs no sākuma, netur ko tu Ferrari. Kaut kas pa aizmuguri, man liekas. Hamim bija labs apzīšanas, un viņš bija driver bija of the day. Skaisti, jā. Es to ņēmu kā uzvaru. Un tad es dzirdu atkal. Nē, ne, bet viņiem bija uzvara. Jā, jā. Nu, tā pa lielam bija uzvara. Jā. Mērs... Sadursme bija, starp citu, kā tev. Kvalifikācijā. Jā. Oi, tas bija kaut kas dīvains. Tas tiešām bija kaut kas dīvains, jā. Bet un... Russells. Bet Russells, laikam, jau, es tā, viņš pēc tam, nu, tā kā atzina, laikam. Nu, kā vien. Jā, jo, nu, tas bija ļoti dīvaini. Es jau tā kā... Nevainosim jau... Hamilton? Jā, jā Hamilton. Tad viņi par rasismu, tu par rasismu uzreiz piesienās, ras, nu tam rasu. Jā, kas tu rasists esi, ķip Hamilton svainīgs. Šeit cenējies. Bet, tāpēc arī Monako par Perez to incidentu Russells arī atzina savu vainu, kad viņi medo 5 sekundes. Bet vispār Russellam Horners kaut ko spekulēja pēc Gonkas, ka ķipa ho-ho Russellam jau paveicās, jo soda nedabūja pirmajā aplī pašā sākumā, ka viņš ķipa esot izvērījies, nu, pašā startā izvērījies no sadursmas un tur it kā nočītojis to pirmo līkumu. Bet es skatījos ierakstu un laikam bet tur tos pirmā aplī incidentus tur tā vieglāk skatās arī teorētis Maksim vajadzēja dot, ja mēs Atinam bija šīt uz priekšu, tur bija ar Zou un Cunodas incidents, kur Cunodam iedeva penaltī. Tas bija viens, un tas bija viens pret viens ar Verstappen move. Tas bija tāds sviests, kā, ar... kāds sakars, kāpēc tur bija jādod Cunodam. Cunoda mazais ķipars izcīnīja sev desmito vietu un beigās viņam iedod sodu. Tur bija racing incidents, tāpat kā Verstappen. Tas pat nebija racing incidents. Tur pat incidenti tur nebija. Tur nebija incidenti, tur vienkārši... fucking parādīja, ka viņš top G ir vienkārši viss. Bet Kugra labā ziņas, jo man liekas, ka Hamiltonam šie uzlabojumi iet vairāk pie sirds nekā Russellam. Ja mēs par Russellu runājam, tad piekdien, tas laikam ir šodien, kad epizode iznāks, tad Sabīne Berezinai un Russellam ir kaut kur kontas Rīgā. Kurā vienā? Es nezinu, kaut kur ir. Kā, jānoskaidro. Kā super, kaut kur. Jā, obligāti jānoskaidro. Kaut kur, jā. Sabīne Berezina un Russells. Man tagad pēc šīs sacensības, tā kā mans jaunais mērķis šajā sezonā, ir pagājušajā gadā zaudēju, jo Hamiltons nebija priekšā Russellam, bet šogad Hamiltons uzvar kovērtējumā Fernando Alonso. Tas ir? Nē, tas ir tas, ko es prognozēju un šis ceru. Ir labs, tas ir mans čempiona tituls šogad Hamiltonam, ka viņš čempionāta beigās būs priekšā Alonso. Viņi nu, nav arī tālu. Nav. Nē, konstruktorā viņi taču par priekšā ir, ja? Jā, konstruktorā priekšā. Tāpēc, kad, nu, ok, tad mans čempionāta uzvara būs, ja Ferrari būs priekšā Alpinam beigās. Es varu vienu wild par tavu mīļāko komandu. Sainz būs priekšā Leclerc'am. Es domāju, ka pēdējās trīs vai divas gonkas Sainz bijis labs. Mm. Nē, man akā viņš izslīdēja. Līdz ar to ir laiks, kad arī Sainz nākamo vai aiznākamo noraus vienkārši. Viņš jau man nākā sūkā. Nu, viņš tur izslīdēja, ja man nākā arī. Bet viņš labi nobrauc Miami. Bet Leclerc'am, Leclerc'am atpaliek 16 punktus no Sainz. Tagad jā, bet nu, Ferrari, acīm redzams, tie uzlabojumi nav vispār nākuši pa labu. Viņi vēl joprojām mocās ar riepu degradāciju vispār Barcelonā, tāpēc nesapratu, uzliec. Leclerc uz hārdiem, viņš nobrauc 17 apļus ar hārdiem, un tad viņš ienāk boksos un uzliek softus, un viņš pats saka, un viņš pats nobrauc uz softiem, tikpat daudz, cik hārdiem, un tad viņš vēl saka, ka hei, atstājiet man tos softus, un viņam uzliek atkal hārdus, un tad viņš nevar Gasly apdzīt ar Alpīnu, nu, kaut kāds sviests. Kaut kas tur nav labi. Kaut kas tur nav pareizi. Ferrari sūkā. 12 punkti ir manā sacensībā priekšā Alonso šobrīd Lewisam Hamiltonam. Man ir 16, tik es tevējies wild guess. Nebūs. Nē, viņam bija par Ferrari un Alpine. Viņš grib. Tur ir 60 punktus. Man wild guess ir... Komanda. Kas notiek ar Bottas? Viņš katru gongu pēdējo vienkārši brauc. Jā. Stabili. Joe cīnās par kaut kādiem punktiem. Tur kaut ko dragā, jā. Bottas ir vienkārši pēdējais katrā gongā. Zini, ka pēc es atvienoju... Man liekas, viņam pohoja. Viņam pie tīris. Man liekas, viņam, viņam ir reāli pie tīris. Viņam tagad ir jauns, man ir rēcīgi cepuri stils. Jā, tur, nu, redzējāt manu muletē? Jā. Man liekas, viņam reāli ir vienalga. Man izdevusies sezona būs, ja Sargents, ja Sargents būs priekšā nikam divi rīs. Tas nav iespējams. Bet tikai, ja divas nulis, kā mēs izvērtēsim?
izvēlēs bezgalībā. Un arī, zin kā, visiem liekas, nu ne visiem, bet man liekas, ka Williams ir kaut kāds nu, ātrums, bet viņam viens punkts tikai šo. Jā, Albon viens punkts, jā. Tur bija imitācija arī par ātrumu sezonas testos. Ak, Dievs, jūs redzējāt to bildi par tām grīdas salīdzinājumiem? Jā. Es tieši to gribēju runāt tagad par Kanādu. Ja tur taču vispār tā kā es būtu dizainējis. Nu, tur bija tieši bilde viena, kur es redzēju, ka bija nofičāts veikalā nopirkta mašīnīta Red Bull ķipa un pagriezt uz apakšu un salīdzināts to bildi un izstās vienādi tās grīdas. Tā kā veikalā nopirkta nu, bērnu formu. Jā. Bet Williamsam ir gaidām uzlabojumi uz gaidāmo Kanādas Grand Prix, bet tikai Albona mašīnai. Cerams, ka grīdā. Amerika. Jo pagaidām izstāsts, ka Williams ir aizmirsuši, ka grīdā var vispār kaut kādas modifikācijas. Tur izstāsts, ka... Viņi ir aizmirsuši par Logan Seržantā, izklausās. Labi, ka tur dēls vispār bija uzliks tas. Nē, nu kaut kāds viens nebija. Tur tas tunels bija, laikam, ja, tur Venturi. Jau, klausās, ja mēs ejam uz Kanādas Grand Prix, tad Kanādā ir slāmena ar čempionu sienu. Kur ietriecās? Jā, visi čempioni. Jā, ja tu ietriecies, tu visticamāk, tu vari kļūt par čempionu, bet to teoriju es varu apgāst, bet es varu jums nolasīt, kas Kevins ir... Kevins Magnusens. Bet es varu, jā, kas ir ietriekšies? Kā vispār radās šis, jo 97. gadā Žaks Vilnevs iemās tajā sienā, bet divus gadus vēlāk, 99. gadā Damons Hills, Mihails Šumuhers, Žaks Vilnevs, visi vienā gonkā iemās tajā sienā. Un tad viņi kļūpa čempionu sienu. Vēl tajā sienā ir iemaukuši Jensons Buttons. Čempions. Alonso. Sebastians Vettels. Čempions. Alonso nav. Nav? Nē. Oh. Bet ir ļoti daudz, kas nav čempioni iemaukuši. Ah. Pēdējais no tiem ir Carlos Sainz, kurš arī visticamāk nebūs čempions. Vēl ir pastāvši Maldonado un Bruno Senna iemaukuši. Nav čempioni. Arī nav čempioni, arī Thiago Monteiro. Bet ir Magnusens arī iepis, man liekas. Nē? Nē, Magnusens sagriezās un iemauc otrā. Tur bija tāds big lielais, jā. Bet es atradu ļoti interesantu statistiku, kam ir jāpievērš uzmanība. Nevis Wall of Champions, bet Pole of Champions. Oh. Jo kopš 2005. gada tikai čempioni vai topošie čempioni izcīnījuši poli šeit. Okay. Tas bija 5. gadā Buttons, 6. Alonso, tad 3 gadi Hamiltons, 3 gadi Vettels, Rosbergs, 3 gadi Hamiltons, Vettels un Verstappens pagājušajā gadā. Nu šogad jau laikam, ka Verstappenam arī jāņem. Vai Alonso? A, kam ir straight line speeds ātrākais? Red Bullam, kam? Nā, kam nē, varbūt kaut kādam Williams. Kam ir corner speeds Red Bullam ātrākais? Jā, es tieši gribēju, es pat nedzirdēju, kam ir ātrākais Red Bullam. Nē, taisnis varētu būt Williamsam, tāpēc, ka viņam vismazākais tipa drēga. Bet Peres sola atgriešanos formā, ja? Gan man atkal, gan Barcelonā ielu karāls nevarēja Q3 iekļūt. Kas ir ar šī gada Red Bull maigi izsakoties ļoti vājušas sniegums. Jā. Viņš pats saka, ka viņam esot bijušas konstruktīvas sarunas ar komandu. Mm. Un ka esot daudz strādājis Milton Keynes uz rūpnīcā, bet man liekas, ka tas vienkārši jau Horners par sliktiem rezultātiem lika kastas krautiņā. Vasaras darbs tā kā skolniekiem. Viņš pastrādā, tagad tur, kur Itālija nenotika. Pie virpas. Skaties CNC frēzi. Kaut puiši, nobeigsiet podcasts divatā, yeah. Jo man ir jāskrien. Es iešu sarunāt tos 20 bērns, kas zīmēs mašīnu. Davai? Ja, nē, bet es tiešām gribu to izdarīt. Tā kā tas ir... Davai. Ko grib prom? Palties dievam. Dē, čau. Jā. Nu tad par to čempionu sienu mums ir izrunāts. Tev ir vēl kaut kas Kanādas gaidās? Nu es gribu... es prognozēju, ka būs interesanti. Man liekas, ka būs atkal tāda salīdzinoša skatām gonka. Es nedomāju, ka būs cīņa par uzvaru atkal, jo nu tur nav konkurenti. Peres saka, ka būs šoreiz otrais, un tad būs Alonso. Tādas manas prognozes. Bet tu uzskati, ka šī ir iela trase Monreāla? Nē. Nē. Viņa tāda trasīga ir. Bet viņam visiem, kas ir spēlējuši kaut kādu F1 uz kompu, jā, tad viņa ir diezgan vienkārši trase. Man viņa nenormāli patīk Kanādas. Viņa viegla. Nu, ķīpa viegla. Jo man patīk visi trasi, kas ir viegli. Es beigās tikai iebraucu. Nu, labi, tāpēc, ka tu spultu spēlē. Un pēc tam tu vari redzēt, tā kā, kura ir easy un kura ir hard. Yeah. Man patīk visas, kas ir easy. Nu, Monako spultu nespēlē. Es nekad neesmu izbraucis tā kā full race. Jā, yeah, nē, tas nav iespējams. Tāpēc, ka nevarēji vecajā formulā, tu nevarēji izgriezt to hairpinu. Nu, viņa tāda Austrālīķa, bet zini, ķīpa iela trasi, ķīpa, nu jā, jā, nu, tāda. Nu, kruču, Peres uzvarēs, tad tā būs iela trasi, viņa Peres neuzvarēs, tā nav. Monako un Miami, kur Peres, nekur.
Nebija. Viņš, es domāju, mēs varam ņemt viņam nost to ielu karaļu to. Nu, es zinu, ka mūsu klāt. Es viņu iedevis. Nu, arī taisnība. Tā. parunājam par F1 fantaziju. Davai. Ja godīgi, tad F1 fantaziju es vispār neko nesaprotu. Man ir tā, ka šogad man likās, ka... Man likās, ka nu, nauda stimulēs mani skatīties un sakot līdzi. 10 eiro tā nav. Nē, tā nav. Jo es nezinu, kas tur jādara. Es tiešām nezinu, ko dot tie upgrade, cik var viņus mainīt, ko man tas reāli iedos, kā tur starp kvalifikācijām, ko tur izmainīt. Un es arī nevaru paredzēt. Man ir fucking Albons komanda. Albons vispār nav bijis tuvu punktiem pēdējā laikā. Jā, es nezinu, kādas ir tās stratēģijas. Es esmu salicis to savu vienu komandu. Un es domāju, ka es līdz summer breakam izmantošu tos visus savus power-ups. Bet kādi tur ir kaut kādas tās visas maiņas un visi tie sūdi, jo tos tu arī var dabūt. Tur kaut free change, whatever. Tu ķipa redzi, ka tur kvalifikācijā kādam no, kaut kas nobrūk, tad tu tur mainīt un kaut kas tur. No to, mīļa, dārgie klausītāji, no es tiešām nesaprotu. Bet, bet kā mums tur iet, pagas mēģināt ar standing tā līgas monēja? Super! Es tuvojos jums, godīgi sakot. Kam mums? Uz leju? Jā. Ui, nu jau tur paliek bēdīgi ļoti. Es nevaru atrast nekad savu aplikāciju telefonā. Man vajag meklēt kaut kādu... Tā. Nu, Miki Racing. Pastāsti, kas tur ir. Tomēr jā. Ir... Miki tā, Racing, Kugra, mūsu visbiežākais podcasta viesis ir, ir pārliecinājuši pēdējā vietā. Okay. 35. 1206 punkti. O, oh, 1000 punkti. Četcepars skaidrs ir sasniegts. Cik lai gan jāsaka, ka 2000 punkti jau ir 18. vietai. A, cik ir pirmajai vietai? Tūlītā. Tiksim līdz pirmajai vietai. Tā tad roll speed. 33. Un tu no jau, 35? Jā. Es Dinamo bet... aizpriekšā? Nē, Dinamo ir tev. Dinamo ir aizgājis garām? Dinamo ir aizgājis garām. Jā, uz tā hokeja buma Dinamo ir reāli aizgājis. Reāli. Tur Indels laikam Dinamo Rīga ir, jā? Komandā. Bet, jā, nu roll speeds ir atrāvies no Kugras, tā kā tur cīņa vairs nav tik spraiga. Jūs iepriekš līderējāt tur pa lejas galu, bet nu tagad aizstās, ka tu... Nu, sezonu vinnēs. Tad Miki Racing ir 28. ar 1000. Tu tuvojies. Es reāli tuvojies. Nu, nav tur laba situācija. Bet kas mums tur vēl? Saška Semaks, 25. vietā, ļoti forši. Vienkārši Kristaps, 15. Labi, kas ir pirmie trīs? Pirmā vieta Movers LV Fantasy. Ok. Sveicieni Movers LV visai komandai. F1 Svindlers ir otrajā vietā. Dalīt otrā vietā ar Skuderiju Škoda. Un tad ceturtajā vietā Belovs F1 Team. Nu, tā mēs tur. Punkti diezgan tuvo. 2156 pirmajā vietā. Un tad ceturtajā vietā ir 1120. Karoču vēl ir varianti. Nu, sezona vēl gar. Es tev saku reāli, patiesībā, tik nav mēs tik daudz gongas bijuši šo zonu. Vi kaut kas tur pārcelts, atcelts, tur tā Ķīna, Imult, lalā, tur visādi tie gapi un cik 6-7 gongas ir aizdīts? 7 kaut kāds, man liekas, vai 8? Nu, kaut kas tāds. Bet jā, es tagad atgriezies, ka es biju atvaļinājumais, vispār nekam nesakoju, tāpēc arī pa MotoGP un Indy kāriem baigi daudz nekas nav. Es vienīgais skatījos, bija Indy 500. Jā. Man patika tikai tas, ka kvalifikācija bija afigēnā, jo viņi tur brauc tā, ka viņi mauc, iedomājies, viens džeks trasē ir, un viņš mauc trīs laikam āpļus uz ātrumu, un viņi mēra nevis laiku, bet vidēju ātrumu uz laiku. Yeah. Tad viņi izrēķina, kāds vidējs ātrums bijis, viņi pēc ātruma yeah. ir. Un tas man likās interesanti, un viņi tā kā play-offos darīja. Tam nevajadzētu būt arī būt ātrākiem. Tad 16 cita. Paliek, nu ir, jā. Nu ir, tev arī vismazākais laiks, jā. Tad ir vislielākais ātrums. Ko es viņu ieši laiku nestās? Bet formulā jau arī varētu mērīt... No vidēju vēlā ātrumu, jā. Es nezinu. Nē, lai gan... Marketinga triks. Nu, varbūt. Jā, labi, es nezinu. Ok, tas tiešām marketinga triks. Un jā, nu tur arī bija vairākas gonkas. Alex Palou jau ir izvirzījies ar 50 punktiem priekšā visiem. Eriksons otrais.
Bet nu, kaut kāda intriga. Turpēc tam viss saglabājas. Grožāns turpina dominēt un sienās laikā. Viņš tādas kļūdas tur pieļauj. Viņš 11. Kopvērtējumā, bet nav brīnums. Un kas ir MotoGP? MotoGP? Vo, es gribu pārināt par MotoGP. Davai. Nē, nu stāsti. Man tas, nav ko teikt. Ātruma rekords tika pārspēts, ko mēs jau parādījām Instagramā. Es man nav 366 km. Tas ir slim. Tas ir es vat iedomājos skrēzi. Es golfam tagad pirmo golf logs attais. Golf, golfs varētu? Cik golfā jāieliek zirga spēka, lai viņš 366? 360? Nu, man, es domāju, ka man nokrist. Jā, griež jums ir no mašīnas. viņš ir braucošs ķieģelis vienkārši. Tur nav nekāda. 360, nu, ko 2000 zirga spēka. Es nezinu, moška varbūt kaut kas tāds. Bet es gribu parunāt par MotoGP vispār motorsporta kontekstā. Davai. Jo es šozon liku milzīgas lielas cerības uz MotoGP, ka man padarīs manu dzīvi nedaudz interesantāku. Šobrīd, kamēr tā formula uz visām pauzēm un tur tā viegli garlaicīga, man interesanti dzīvi padarīja NBA vienīgais. Jo MotoGP, nu prove me wrong, bet viņš arī nav vairs nemaz tik interesants. Un kāpēc tā? Es sevi saucu par ekspertu, jo es nostījos tiem, nu, vienu YouTube video, nu, palielu. Bet tam ir jāpiekrīt, tāpēc, ka MotoGP in 5 minutes. Explained for dummies. Nu, nē. Viņi ir arī palikuši, viņi balstās uz aerodinamiku, kas man neliekas kopā mocim. Un tur ir nu, viņiem ir visi tie pipuki. Un jā, tie visi. Viņiem ir ride height level, tie jā. Adjustmenti visi. Un tādi mani mīļi braucēji kā Mark Marquez ir izteikušies par to, ka tie visi ir jābano. Tāpēc, ka viņi nedod vispār vietu izpausties braucējiem. Tā kā viņi visi tur ķipa tik līdzīgi, tur tas Ducati brauc. Un vienīgais, kas šobrīd tā ir šovinu, ir Mark Marquez ar savu slimo galvu. Un ar to, ka viņš to Hondu. Es nezinu, ko viņš... Jā, bet viņam ir vienkārši slikts mocis, un viņš jā, ir spiež maksimumā. Un viņš overdrivo. Un, kas tie interesanti, dēļ tā, ka viņš ir, tas mocis ir, viņi izmanto arī to aerodinamisko piespiedē spēku, viņš ir fucking nevaldāms. Viņš ir neprognozējums. Noteikti, ir vēlējumās, cik tur zirgi tajā mazajā. Jā, un skatījos to video, un tur runāja Aleks Markas Bračka. Jā, par to savu krešu, kas bija tagad pēdējā gonkā. Jā, viņš jau trešās vietas nokrita. Viņš teica, ka bremzēja tajā pašā brīdī, bet tur bija kaut kāds dirty air no tiem, ķipa vienu līkumu jauku napi tur savācos, tur nākamajā kaut kur nokrita. Un viņš saka, es bremzēju tajā pašā vietā, man tur pamainījās priekšā kastur. Jā, bet tas ir tas pats, kas, nu, ok, kaut ko droši vien vajag aizliegt, jā, bet, nu, tā patās, nu, ko tu brauks, tā kā, tad arī F1 braucamā kartingā. Iepisam štuku zirgus tiem arī. Nu, nē, bet tā jau arī ir, bet te jau vairs nav runa par to, te jau ir runa par to, ka visiem vienādas, tad taisam, visiem vienādu moci iedo, un visi brauc, un vienādu noteikumu attīstās, taču, nē, bet tā jau zirgiem jāiem arī, nu. Bet nē, man nepatīk arī, kas notiek rallijā, tās rallijumās, es nezinu, tu nesties. Bet Ducati vecīti divus gadus tikai topā, tagad nē, otro sezonu. Nē, man tas, ka viņi tur dominē, man tas visi fain, pienāk tāda sēra, bet man tieši tā braukšana, visi sūdzās, ka MotoGP viņi vairs nevar sekot līdzi. Nu, tā kā tu nevar, apdzīšanas paliek grūtāks, tāpēc, ka tev tur tas dirty air nāk un viss. Un man liekas, tas vairs nav tas. Un tas ir tas pats, kas tagad formula arī. Nu, viņi mēģina tur cīnīties, bet tāpatās tur ļoti daudz viņi paļaujās uz to aerodinamisko ķipa spēku. Bet viņš ir tik ļoti mainīgs. Tur kā tev iepūš, kas tev tur mainās? Tur pieļauj kaut kāds stulbs kļūdus. Un es skatos rally, jo arī man īsti nepatīk, ka viņi tur visi vienādi brauc. Tur labi, tur kaut kādu vienu džeku, tur Kalle Rovinpēr, tur Taisa Show mazais. Somas, bet nē, Igauns, es nezinu, man liekas, tam viņam vajadzētu būt bišķīt vieglākam. Jo GP, Moto 2. Moto G. Moto G, ne, bez Top P. G, bet tagad Moto G. Nē, Moto tas 2. Nu, viņš teorētiski skatāmāks, viņš ir bišķīt lēnāks, bet viņi tur visi kopā gaņājās. Nu, iedodam bišķīt vairāk zirgus, mazāk ājot kaut kā to piespiedē spēku. Un tas, man liekas, varētu salabot motorsportu. Tāds mans viedoklis. Nu, zin kā, cerams. Es tik daudz neesmu iedzinājies. Man vienkārši patīk man to GP. Man liekas, Marquez, man liekas, vienkārši sūdzās tagad par to, ka nu, viņam ir ar Minardi reāli jākuļās un jācenās. Un viņš pārsniedz to sevi. Un MotoGP tas vienkārši tu nokrīt. Viņš katrā treniņā, katrā kvalifikācijā un katrā gonkā vienkārši. Kopš viņš ir atpakaļ. Kā? Es ieraugu, vienkārši sakties. Nu, viņš tur spiež ārā.
Nu jā, nu tā kā gaidam Kanādas Grand Prix tagad formulē. Jā. Un ne? Jā, mums mazais rēns par to, kā salabot motoru. Bet tas bija labi, tas bija ļoti labi. Bet man dzēja kaitina, bet labi. Jā, šoreiz vienkārši mums tas pa MotoGP un Indikārie mazāk, lai pa formuliņu vairāk. Un gaidam tad formulīnas gongu šajā vikendā un tad pēc tam jau kaut kad nākamā sērija. Jā, veiksim visiem latviešiem open kartos un čau. Arī ne Latviju. Nu, arī... Nē, mēs par Latviju, mēs par Latviju, latviešiem. Davai, paldies, ka klausījāties, vīrietā un dāmas. Čau.